Latvenergo ir iegādājies divas Fiat elektromašīnas, tādā veidā sniedzot savu ieguldījumu nākotnes tehnoloģiju popularizēšanā. Mērķis ir pirmām kārtām iegūt pieredzi šāda elektroautomobiļa eksploatācijā, jo mēs zinām, ka gan Eiropas Savienības, gan arī pasaules sabiedrības mērķi ir pēc iespējas samazināt izmešus, ko rada transports. Transports visā pasaulē rada vairāk kā pusi no ogliskābās gāzes izmešiem, kas savukārt ietekmē siltumnīca efekta veidojušos procesus. Un mēs šobrīd esam iegādājušies divus šādus automobiļus, lai izmēģinātu, kā tie eksploatējās reālajos pilsētas apstākļos, ziemā, vasarā. Šos automobiļus Itālijas autobūvas kompānija ražo rūpnieciskā veidā, tos izmanto ļoti daudzās Eiropas pilsētās, un mūsu mērķis ir pirmām kārtām iegūt pieredzi. Tās tiks izmantots ikdienas darba funkciju veikšanā Rīgā, lai tās testētu un vērtētu, kā arī rastu labāko risinājumu elektrotransporta pielietošanai kompānijā. Kā uzsver Latvenergo, industriālā pilsētvidē, kur dienas laikā apkāpošanas darbu veikšanai nobrauc ne vairāk kā 30 līdz 60 km, elektromašīnu lietošana ir optimāls risinājums, lai uzturētu pilsētas centrā pēc iespējas tīrāku vidi, aizstājot automašīnas ar fosilo degvielu. Automobiļu noskrējiens ar vienu uzlādi ir 100 km un tālāk nepieciešams uzlādēt. Pa nakti uzlādējot automobīli, naudiskais patēriņš elektrībai ir tikai divi lati, un ar šiem diviem latiem nākošajā dienā var braukt atkal nākošos 100 km. Tā kā no energo patēriņa viedokļa automobīļi ir ļoti izdevīgi. Nu, diemžēl automobīļa cena ir augsta, jo lielāko izmaksu daļu sastāda speciālas baterijas, akumulātori. Jaunās elektromašīnas Latvenergo iegādājās tieši no ražotāja un tās izmaksāja 49 000 eiro. Vairāk nekā viena trešdaļa no automašīnas vērtības sastāda akumulators, kura mūžs nav bezgalīgs. Akumulātora mūžs ir 1500 uzlādes cikli, tātad 1500 reizes varu akumulātors pilnīgi izlādēt un pilnīgi uzlādēt. Nu, ja pareizinām ar 100 km, tas ir 150 000 km. Turklāt, ja pircēji izvēle būtu automašīnai ar lielāku nobraukumu, attiecīgi pieaugs kopējais baterijas lielums un summa, ko par to prasīs ražotājs. Bez tam, konkrēti šīs jaunās Latvenergo mašīnas pie 220 voltu spriegumu ir jālādē līdz 8 stundām, lai gan ir tehnoloģijas, kas šādu uzlādi pie lielākas enerģijas jaudzes veic mazākā stundas laikā. Taču tas atkal maksā dārgāk. Tomēr gan ekonomikas ministrs Ārtis Kampars, gan Latvenergo valdes priekšsēdētājs Āris Žigurs uzskata, ka elektromobiļi ir nākotne un attīstoties tehnoloģijām to izmaksas līdzīgi kā citām tehnoloģijām tuvākajos gados samazināsies. Tās ir pirmās divas mašīnas, un tie ir tādi pirmie pussoļi, es pat teicu, ne īsti soļi. No Latvenergo atbilstoši tendencēm Eiropā un pasaulē rāda, ka elektromobīļi lūk viņi ir, ka viņi ir braucami, ka viņi ir reāli ikdienā lietojami, ka darbinieki var pārvietoties no punkta A uz B, nevis ar benzīnu mašīnu, bet ar šādu mašīnu. Un, nu, es domāju, pēc gada skatīsimies, no kādās mašīnas brauc, ja, vai viņas nelūst, vai viņas tiešām reāli spēj funkcionēt. Un nu, ceru arī pēc gada, ja arī tās tehnoloģijas būs tādas, nu, ikdienas cilvēkam varbūt vairāk pieejamas. Šobrīd tiešām objektīvi viss atzīst, ka, nu, vēl ir pārāk runāt par tādu sprādzienu elektromobīļu industrijā, jo tas 150 km, kuras piedāvā piesošā uzlādes apjoma šobrīd šādas mašīnas, nu, viņas normālam braucējam, kas tā ikdienā brauc, un piemēram man, jā, nu, nedaudz par maz. Bet, nu, fakts ir tāds, ka tie resursi, kas tiek ieguldīti izpētē šobrīd elektromobīļos, ir ārkārtīgi lieli, un fakts ir tas, ka nākotne ir elektromobīļiem. Jautājums, ko nepajautāja ekonomikas ministram, ir, vai mēs šodien varam atļauties šādas mašīnas laikā, kad elektrotarifi pieaug un ir jāsamazina valsts kopējais budžets.